Latvija pret Zviedriju ceturdaļfināls pasaules čempionātā. Un šorīd sarunu līdzīgi kā iepriekš Kārlis Zirnis un hokejisti nemaina sastāvu. Ja veiksmīgi spēlē, arī mēs nemaina sastāvu. Paldies, Kārli, kas ieradies. Labrīt, tieši tā. Emocijas redzam Kaspars Daugaviņš, Zviedri nedaudz pragmatiski. Pirmais iespējas Latvija pret Zviedriju. Jā, ir jāspēlē. No kaut kā, tā, es domāju, tāpat kā pret Šveici, septītā spēle, kad mēs runājam studijā hokeja. Septītā spēle, tā ir viena spēle, 60 minūtes, viss ir iespējams. Ja mēs varam palūkoties vēl Šveices spēlē šajos mirkļos. Kas bija tas nervis, kas tavuprāt ļāva Latvijai izcīnīt panākumu, jo atceramies, Šveica atpūtināja dažus līderus, arī trešais nomināli vārdsargs viņiem bija laukumā, arī hokeja studijā jūs minējāt, ka nepārāk pārliecinoši viņš nospēlē, bet par spīti tam, ko Latvija iespēja, kas bija tas, kas padevās? Nē, nu, es domāju, pirmkārt, tribīnes dzena uz priekšu. Viņi jūta to atbalstu, emocijas, vispārējais. Es domāju, paša devi cīņas spars, tas bija tas galvenais, kas ko varēja ievērot spēlē, redzējām Zīles bloķēto metienu, ja, ar seju. Tas vienkārši visi gulās zem ripām, darīja visu, kas iespējams, lai mēs izcīnītu to punktu, ja, un to varēja just arī no tribīnē. Ko tas liecina par to, ka tik daudz guļamies un tik arī daudz ziedojās Latvijas hokejs, lai tiešām šīs ripas ķertu ne tikai vārdsargs, bet paši arī saviem ķermiņiem? Jo nereti tas varbūt kā komandas galvenā trenera uzstādījums, bet dažkārt nu, tā realizācija varbūt neatbilstam. Tas liecina tiešām, kā tu arī minēji, par nu, šo vienoto garu. Es domāju, tas ir ģērbonis pa Latviju. Tas ir. Man daudz atgādinājuši tā spēle arī no manas pieredzes olimpiskā spēlē pret Šveici, ka mēs ar tur spēlējām un to visu turnīru. Tāda paša deve atgādina man ir olimpiskās spēles no 2014. Gada Sočios. Palūkojamies līderu. Jā, mēs varam iesamāk paskatīties ceturdaļfināla grafikus. Šveica pret Vāciju, Latvija pret Zviedriju un Tampere, ASV, Čehija, Kanāda, Somija. No šiem pāriem, kas tev ir vissaistošākais? Nu, es domāju, protams, mūsējā spēlē, jā, tā pati galvenā. Nu, tad ļoti interesants, man liekas, būs arī Kanādas un Somijas pagājušā gada fināls. Tagad jau tienākās ceturdaļfinālā. Droši vien Somi nav priecīgi, cik viņiem ir laba gājas mājās, jā, un kurā vietā viņi atrodas grupā. Tas tāda interesanta spēle, bet, protams, pat galvenā ir mūsu spēle. Visu uzmanību mūsējiem un arī palūkojamies līdros. Nekas jauns nav mainījies arī pēc spēles ar Šveici. Izņemot to, ka Rudolfs Balcers ir guvis vārds, un par to mēs esam ļoti priecīgi, un kā arī pēc spēles ar viņam teica, un gaidī to īsto brīdi, un tad arī papulē, kā arī tieši viņa vārdu gums atnesa. Bet kopumā līderu sniegums, cik liels slodzi tevprāt ir tagad tieši uz viņiem? Vai kāds cits tevprāt ir vēl spējīgs ielikt? Nu, kā sakām, tenī spēlē par Šveici mums bija daudz varoņi, kā mēs pieminējām Zīli, ja, protams, Šilovu, vienkārši fantastiska spēle. Bet, nē, Lakal līderi, un tā ir mūsu tā trieciena maiņa, viņi visi trīs kopā arī spēlē. Un gaidam no viņiem, un, protams, ceram, ka kāds arī pievienosies un vēl izšaus šovakar. Artūrs Šilovs, šī jau viņam būs nāk jau 8. spēle pēc kārtas, ja mēs, protams, ņemam vērā arī, ka viņš iesaistījās Kanādas spēles svešajā sākumā 22 gadi. Tik intensīvs spēļu grafiks, protams, viņam bija varbūt arī Amerikā, bet ar katru spēli šī atbildība. Kā tu redzi viņa tiksim tā šo noturību? Nē, nu, mēs jau iepriekš runājam, cik mentāli stiprs viņš ir, un arī pēc spēles intervijā mierīgi. Nav tā, ka viņš kaut kādā eiforijā tur lidot vai kaut kas tāds mierīgi, stabili, un tā viņš arī spēlē. Dod konfidenci mūsu komandai, un viņš to arī darīs šovakar. Jā, un tas arī, kas, ko tu pieminēji, ir pēcspēles intervijās, liekas, ir izcīnīts ļoti nozīmīgs panākums. Viņš ļoti mierīgi tā par visu var aprunāties, un šķietam, viņš pat neaptver, kas ir noticis, bet tas laikam ir labāk, lai ir šādi, nekā tās emocijas iet pa gaisu, vai tomēr labāk, lai ir tās emocijas. Es domāju, sevišķi vārdsargam. Viņš nav tā, ka viņam, piemēram, iet slikti, un tad viņš tur kaut ko sev vainot vai nē. Viņš vienkārši spēlē savu spēli un dara savu darbu. Tā kā, nē, vienkārši fantastiski.
Pieķeramies klāt šīs dienas pretiniekiem. Zviedrija tāds īsts CV, kas viņiem ir viens zaudējums tikai grupu turnīrā papildlaikā pret ASV. Tieši arī šī spēle, kas bija kā pēdējā grupu turnīrā, izšķir, kur tad būs pirmā vai otrā. Sastāvā 10 NHL hokejisti, labākā aizsardzība un vārtsarga līnija, un šeit arī uzskaitīti līderi. Temermenes ar 10 piespēlēm, viņam, jā, šeit nav viņam 17 punkti, bet viņam ir 10 piespēles tikai. Ko Zviedri ir atveduši šo pasaules čempionātu? Interesanti, jā, viņam ir 10 piespēles, viņš ir aizsargs, viņš ir līderis Zviedrijas valsts vienībā. Tas tāds interesanta lieta, ka viņam aizsargs ir pirmajā vietā pēc punktiem. Tātad, ko tas nozīmē, kad aizsargi spēlē diezgan aktīvi, grib pieslēgties, varbūt nav tik daudz vārti, jā, bet ir daudz piespēles. Nu, es domāju, Zviedri paliek Zviedri, spēlēs savu hokeju. Un mums jābūt pacietīgiem savā spēlē. Mēs zinām, ka viņi nemet ripu zonā, viņi tur nespēlē ziemeļamerikāņu, teiksim, hokeju. Jā, viņi griba piespēlēm ar meistarību. Mums jābūt pacietīgiem savā spēlē un, protams, jāatņem laiks un vieta, un lai viņi kļūdītos. Un tad uz pretuzbrukumiem, es domāju, tā ir mūsu tā iespēja. Varam arī palūkoties dažs no Zviedrijas spēles momentiem. Šeit gan ir pret Ameriku. Tas, kas ir izcēlējis pret Ameriku, arī Zviedri ir uz saviem vārtiem visvairāk metiens arī ļāva izdarīt pārējās spēlēs. Nu, visnotaļ grūti pretiniekiem ir gājis, lai vispār tikt līdz metieniem. Kā tas mums sarežģīja uzdevumu? Es domāju, tas arī būs šodien. Mums tur nav īpaši jāieciklējās, cik daudz viņi met pa mūsu vārtiem, jo viņiem būs ripa vairāk šovakar. Bet mums jābūt, kā saku, pacietīgiem savā spēlē, savā zīmējumā un necensties spēlēt tur Zviedru hokeju. Mums jāspēlē savus hokejus, kas ir bijis veiksmīgs. Un 5 spēles pēc kārtas uzvarētas, tas ir, ja nemaldos, rekords. Tas ir rekords, tas jā. Tas ir rekords, tā kā mums tagad jau mēs zinām, kādas ir prasības no treneriem, kā viņi grib, lai mēs spēlētu. Es domāju, tas tikai jāturpina. Un tev jau pieminētais šis spēles stils. Latvijai izdevīgāk būtu šajā gadījumā spēlēt kā otrajam numuram, gaidīt savas iespējas, vai mēs atmetam vispār šo pirmo, otro numuru un mēģinam uzspiest savu spēli? Nē, es domāju, mums vienmēr ir labāk gājis, ka mēs spēlējam kā otrais numurs. Nu, vēsturiski Latvijas hokejā mēs vienmēr esam labāk. Mēs cīnāmies ar lielvalstīm hokejā un citreiz mums iet grūtāk. Tā kā varbūt teikt, tas pretinieks, kas tā kā vienlīdzīgs ar mums. Tā kā es domāju, šajā spēlē mums būsim otrais numurs, bet tas mums pa labu. Ātrumā vēl varam iziet tieši salīdzinājumam par šīm pozīcijām pēc grupu turnīra. Vairākums Latvijai 11. Labākais vairākums. 26 reizes esam spēlējuši 5 vārti Zviedriem. Nu, par vieniem vārtiem vairāk, bet viņi vairākumā ir mazāk spēlējuši un viņam 33% realizācija. Šis būs viens no aspektiem visticamāk. Nu, varbūt arī nē. Zin kā, varbūt tiesneši nenošvilpsies tik daudz, jo tas ir ceturdaļu fināls, un ļaus spēlētājiem izlemt 5-5. To mēs savus rēķinus kārtot. Jā, savus rēķinus kārtot, bet mēs zinām, ka mums ir ļoti labs mazākums. Jā, tieši varam arī tikai parādīt. Jā, tas ir labākais šajā turnīrā, ja nemaldos 95%. Jā, tieši. Jā, 95%, tā kā varam ar to lepoties. Nu, protams, mēs gribam uzlabot mūsu vairākumu, bet arī, tā, teiksim, tagad Balcers, tas vārti overtime tika gūti vairākumā, atklājis savu kontu, kā teiksim, jā, tas varbūt cerams arī palīdzēs mūsu vairākumam. Jā, varam palūkoties arī soda minūtes un pēc tam arī realizāciju. Nu, Latvija ir bijusi 10. Teiksim, tā komanda pēc čempionāta ieskaitas, kas ir izpelnījusies šos kopējos sodus, kas šajā gadījumā, jo zemākā pozīcijā tu esi, jo labāks tas rādītājs, visnedisciplinētākā bija Francija. Nu, tomēr līdzīgs šis apjoms abām komandām. Jā, ir līdzīgs. Es domāju, arī šajā spēlē, nu, jāiestaisās, protams, mums jāspēlē agresīvi, bet kaut kur varbūt jāpabakstās arī Zviedriem pēc švilpas, lai izsist viņus. No kāda līdzsvara, lai nejūtās komfortabrāli. Es domāju, varbūt pat viņi nopelnīs kaut kur 2 minūtes, jo mēs redzējām to iepriekšējā spēlē ar Fialu un Čuksti. Jā, kad Fiala atbildēja, 2 minūtes saņēma, un tas varbūt nedeva uzreiz rezultāti, jā, bet tas arī psiholoģiski tu jūti, mēs palīdām viņiem zem ādas, turpinam to darīt.
viņi nejūtās tik komfortabli, cik viņi grib, jā, un tas ir mums jādara. Jā, un palūkoties vēsturiski Latvijas dalību ceturtdaļfinālos, pagaidām ir bijuši zaudējumi, bet šī ir tā lieliskā iespēja laust šo pēc četrām dalībām ceturtdaļfinālos. Mēs, protams, ticam, ka Latvija to var, un arī tās praktiskās iespējas, arī paskatoties statistikā, šoreiz ir tā iespēja. Nē, nu, mēs spēlējam mājās. Tas ir pats galvenais. Es domāju, tā ir tāpēc arī tā visvairāk iespēja, jo mēs spēlējam mājās, un kādas tās emocijas bija tieši arēnā, un kādas viņas bija ārpus arēnas, un es domāju, visās vietās Latvijā, un vienkārši bija fantastiski. Jā, tur arī Reinis Ošinieks pēc spēles ar Šveici fanu zonā varēja uzķert, kas ir tas, ko no līdzotiem tu minēji, ka viņi ir būtisks šis enerģijas lādiņš, ko sagaidīt, kas ir varbūt tie rituāli, ar ko var mēģināt šo uzvaru piesaukt. Nē, nu es domāju, jo arēnē viss būs pilna un galvenais, lai ir skaļa, tāpat kā pret Šveici, jo mūsējie fani ir vienkārši fantastiski, un, kā sakās, viņi ir septītais spēlētājs. Bieži saka, kā sestais spēlētājs, bet Edgars Masaļskis to jau nepiekrist. Tas jo Vārtsovs ir sestais. Jā, jo tas ir septītais mūsu fans un līdzjūtais, kas dzen mūsu uz priekšu spēlētājs. Tad ar visiem gan līdzjūtējiem, gan hokejistiem dosimies cīņā un tiekamies ar tevi kā ar Lielu arēnā hokeja studijā. Tiekamies uz priekšu Latviju. Uz priekšu Latviju lielais ceturtdaļfināls. Latvija pret Zviedriju šokar 8:20, bet hokeja studija gan ar Dāvidu Enrišreitu, Edgaru Masaļskumu, protams, Kārli Zirni jau pūs 8:00 un par lielu.